Re, viss ēters ir te! Arī šogad, atzīmējot 91. Gada barikāžu laiku, tiek plānoti dažādi piemiņas pasākumi un fotoizstādes. Jau otro gadu ar pulcēšanās ierobežojumiem, tāpēc vairums aktivitāšu plānotas svaigā gaisā vai arī attālināti. Arī Latvijas televīzijas ēterā būs īpaša programma, dokumentālās filmas un 20. Janvāra vakarā atceres koncerts. Par to plašāk Dāvids Freidenfelds. To laiku mēs nevaram aizmirst, jo mēs visu laiku dzīvojam tajā valstī, kuru nosargājām 91. Gada janvāra barikādēs. Ar šādiem vārdiem šodien 1991. Gada barikāžu dalībnieku biedrības prezidents atklāja piemiņas pasākumu programmu. 13. Janvārī pieminēs Zaķisalas aizstāvis, Jaunsargi dos svinīgo solījumu. Pie brīvības pieminekļa un doma laukumā tiks atklātas lielizmēra fotoizstādes. Pie brīvības pieminekļa tā laika notikumi hronoloģiskā secībā. Visi aktuālākie notikumi, kad kas notika, kad uzbruka OMONs, kad barikādes sākās, ar ko sākās un kā viņas beidzās. Bet doma laukumā pašu barikāžu dalībnieku foto un viņu stāsti. Barikāžu laika bijušais Tautas frontes priekšsēdētājs Romualds Ražuks publicēs grāmatu par iedzīvotāju gatavību, pašaizliecību un to, kā vairāk mēnešu garumā notika gatavošanās barikādēm. Tas viss ir atspoguļots grāmata, kas ir 400 lapuses, 140 ilustrācijas, neskaitāmi atmodas dalībnieki tur ir aprakstīti. Protams, neatkartosies notikumi, bet šī gatavība, iespēja, ticība, ka mēs varam aizstāvēt savas valsts neatkarību, būs nepieciešama vienmēr. Īpaša programma būs arī Latvijas televīzijas ēterā. Gan dokumentālās filmās, kur ir iemūžināti bagātīgi vēsturiskie video materiāli, gan attālināti piedāvājot tātad iespēju skatīties atceres pasākumus. 13. Janvārī televīzijas ekrānos būs dokumentālā filma Mūsu barikāžu laiks, 20. Janvārī filma Tautas cietoksnis barikādes 1991. 20. Janvāra vakarā ētrā būs arī barikāžu laika atceres koncerts. Dažādi pasākumi, piemēram, Nacionālās bibliotēkas rīkotās sarunas pie melnajām klavierēm un piemiņas pasākums Zaķisalas aizstāvjiem būs skatāms sabiedrisko mediju portālā lsm.lv un Latvijas televīzijas ziņu dienesta sociālo tīklu kontos. Dāvids Fredenfelds, Latvijas televīzija.